bet nu vairs neko mums jāpārdzīvo. Tos vientuļos mirkļus pelēkos es visu atdotu, lai tik redzētu to kafijas krūzi pielietu. Šodien mēs esam sapulcējušies, tāpēc, ka ir trīs notikumi tādi manā dzīvē. Divi tādi lieli un trešais vēl lielāks. Pirmais ir tas, ka mēs esam izveidojuši savu mājaslapu. Tas ir, jā. Ai, Andrejos, ne? Otrs notikums ir kafijas krūze. Kas var sancams? Jānis Mētiņš. Un trešais notikums ir vienkārši tāpat tās. Tāpat sanāk kopā, būt kopā, baudīt šo mirkli un priecāties. Tādus brīžus vienkāršos un nesteidzīgus. Pierastus un nesaldīgus. Klausoties tavu jauno dziesmu, man bija ļoti konkrēta asociācija, ka šo tavu jauno dziesmu, kafijas krūze, vislabāk sapratīs, sajūtīs tie cilvēki, kuri vai nu ir iemīlējušies vai kādreiz ir ļoti, ļoti, ļoti mīlējuši. Tā ir mana asociācija. Nu, vispār dziesma jau ir man šķiet par šķiršanos vairāk vai mazāk. Tā kā nav vienaldzīgo, tā dziesma ir ļoti, ļoti saprotama man šķiet visiem. Viņa ir turpat, kur mēs esam, tas nekas nav izrauc no nekurienes. Tās ir sajūtas, kuras mēs visi kādreiz esam baudījuši. Un tā, viņa ir vienkārša, melodiska, un tā arī bija mērķis rudenīgiem, ziemīgiem vakariem. Bet ar citu, es arī domāju, ka ļoti daudz dziesmas ir par mīlestību, un mīlestību var apdziedāt dažādi, par lapām, par vīna glāzi, bet dziesma par kafijas krūzi, vismaz es savā, nu, mēģināju tīt to atmiņu, to filmu, un neatceros par kafijas krūzi. Kāpēc tieši kafijas krūze? Tas ir jāprasa Kasparu Mansonam, kurš ir dziesmas autors. Mums bija tāda situācija, ka mēs ar Kasparu taisījām pavisam citu dziesmu. Gribējām riktīgi nodot uguņus ar vienu gabalu, kurš ir pagaidām atlikts malā. Mēs viņu taisījām un ņēmāmies un darbojāmies ap viņu, strīdējāmies. Un tad sastrīdējāmies tā, ka nu, ir tā radošā procesā tā notiek un tas ir normāli. Es aizbrauc mājās, saku, visi mums ir jāapstājās, jāatpūšās vienam no otra. Aizbrauc mājās un pēc pusstundas Kaspars man atsūtīšu to dziesmu. Es saku, jau vecīt, ir labi, dojies taisam šito augšā. Tā mēs arī viņu uzražojām tālāk. Bet tas nozīmē... Pusstundas dziesmā tapa principā šī dziesma, jā. Bet kas, es gribētu teikt, kas ilgi nāk, tas labi nāk. Šajā gadījumā, kas ātri nāk, arī labi nāk. Jā. Es, nu, droši vien kokam divi gali kā kuro reizi, bet es ļoti ceru, ka jā, kad cilvēkiem patiks, viņi iemīlēs šo dziesmu. Vai tas gala mērķis, tātad ir šī dziesma, es saprotu, ir vēl dziesmas, ir kaut kāda plāte? Albums, protams, albums, mēs strādājam, uzmanī. Cilvēki staigā, aiz draugi. Jā, cilvēki staigā un smīdina, šitā. Nu jā, nu, protams, ka mērķis ir plate. Tagad tik izveidot mājaslapā. Mājaslapas koncepts ir tāds, ka tas ir manas mājas, tas ir manas virtuālās mājas, kuras atrodos. Tur es rakstu savus blogus, komunicēju ar saviem faniem, atbalstītājiem. Tā mājaslapa ir visiem pieejama, man pieejama. Nu, tā vide gribēs, lai viņi ir tāda sajūta, ka tas ir manas tādas virtuālās mājas un lai viņas visu laiku ir apdzīvotas. Viņa nebūs nolikta malā, tā mājaslapa. Viņa būs aktīva visu laiku. Tas nozīmē, ka, piemēram, arī tu atbildējis, tieši tu atbildējis uz fanu jautājumiem, nevis, piemēram, kāds jā, cits? Protams, tikai un vienīgi es. Šovakar šeit valdīja, nu, vismaz apkārt bija tāda ļoti, ļoti, ļoti laba, silta sajūta. Kā tu pats šodien jūties uz skatu? Es tā visu dienu biju tik ļoti, ļoti lielā mierā. Es domāju, nevar būt, ka es neuztraukšos. Jo man gribējās panākt to atmosferu, lai viņa ir tāda draudzīga, silta. Tāda mazā sezonas atklāšana, kā es jau kaut kur čivināju Twitterī kaut kur pagājušajā nedēļā, ka tā ir tāda visu teātri atklāja sezonas. Ko, es nevaru atklāt savu sezonu?